Un, kā jūs redzējāt, tas nav tā, ka tas ir tikai vat, no iedvesmas vai kaut kas tāds. Es esmu ļoti, ļoti daudz darījusi. Jūs varat paskatīties, podcasts ir gan vienā, gan otrā pār pa 200. Man liekas, latvieši ir pie 300 podcastiem. Un tas ir ļoti īsā laikā. Un arī angļu podcasts tajā pašā laikā arī rakstīja. Un, un tas Instagrams un viss tas tur ir. Bet soli pa solim. Man nebija tāds plāns. Es gribu nonākt 2021. Gada 2. Decembrī uz webināram. Ja? Webinārs arī vienkārši atnāca ar to, ka man vairākas reizes cilvēki saka, nu tā kā, vai uzstājas, moši sanāks, moši izdosies, aizvienas tā ārpus manas komforta zonas, bet nu labi. Ja? Es nezināju, kas aiznes, kur aizvedīs, kas notiks, bet es zināju, ka man vienmēr es jūtos vadīta, un tā vai es iešu, ja? iešu pa soli pa solim, ja? Un kas ir tas, ko es esmu novērojis ļoti, kas ir lēs latviešiem? Cilvēkiem nav drosme, pārliecība un tāda nu tā kā es jau neko, ja, it kā mums pašiem gribās, ja, bet ja tu nestāstīsi par sevi, tad kā par tevi uzzinās, ja, un tad ja es esmu ar jums privāti kaut kur, nu, runājusies, es zinu, ko jūs darat, bet ir ļoti bieži aizies profilu kaut kur, un tu skaties, tu neredz, kad cilvēks to dara, tev ir tā kā, jāprast viņam privāti, kur ir tā tava bilde, kur tu taisās tās gleznas, jā. Un tas ir arī vēl viens jautājums, vai no tava Instagram, vai no tava tā publiskā profila var saprast, ko tu dari, jā. Nu, kas ir tas tavs piedāvājums, tas, ko tu pārdod, vai tas, ko tu gribi nodot, jā. Un te jau nāca tādi vairāk tie, kas, tā kā, es mācījos likt tos savus produktus, hello, bails kārtējo reizi, es mācījos prasīt naudu, ar drabošu lūpu, ja, summu patprasīt, kā man, nu, tā kā, cik tas maksā, cik es gribētu, ja, un kaut kas tāds, jā, tā kā, tur ir daudz mācības, un tas ir svaršākais ceļš, sulīgākais ir tas, par ko tu kļūsti tieši tajā ceļā, tas nav pat par to, ko tu tur uztais, vai Facebook grupu, vai naudu, vai grāmatu, vai kaut kādu, ja, bet viena lieta, es jums izstāstīšu stultās, 2020. Gada sākumā es to apsolīju, vairs nelasīšu grāmatas, un man nenormāli patīk lasīt grāmatas, jo es no grāmatām ļoti iedvesmojos. Kurš no jums iedvesmojos katru dienu? Grāmatas podkāstiņi vai ne, montas laiviņi, ja? Jā, rekordociņas uz augšu. Es arī biju tā pamanījusi, un tad es tā domāju, a, cik daudz es daru. Es tā, nu, tā vai vismaz balansā, tā kā grāmatas lasīšana darīšana, 3 stundas lasu, 3 stundas daru, skatās nestrādā, un savu visu pateicu, visu nelasīšu vairāk nevienu grāmatu. Vienkārši nelasīšu nevienu grāmatu, kamēr es nedarīšu, es baigi ātri sāku darīt. Es tiešām, jo man tā gribējās lasīt grāmatas. Un tā kā man tik ļoti gribējās lasīt, un atkal es biju tā, jo pieredzu to iedvesmu, tā, nu, labi, es šodien to izdarīšu, tad es tā kā sev, tā kā, es drīkstu tagad palasīt, es drīkstu tagad to video, nu, lūdzu, ja? Paskatieties sev balansu ieviešat. Tik, cik jūs iedvesmojaties, lai jums ir iedvesma vienā līmenī ar to, ko jūs darat. Ja? Tāpēc, piemēram, tad, kad es runāju par jauno kursu, tur ir ļoti maz iedvesmas, tur ir ļoti garš čeklists, ko darīt. Ja? Un es tagad domāju, ka mēs varam pieslēgties jautājumiem. Jūs varat gan čatiņā. Es drīkstu. Droši, es priekšu. Tā. Jā, es toreiz rakstīju tikko jautājumu, man bija, respektīvi, ja tevi ir radusies, nu, man ir radusies ideja kaut ko, ot kā tev bija par to manifestāciju, ielikt to postu un tā, bet nav skaidrs, nu, kā to realizēt, tev tur vajag, nu, piemēram, telpu, tur, nu, es, piemēram, domāju klātienē un tur izprintēt attēlus, nu, ko taisīs, es domāju, nu, tieši tas pats process, ja tu nodod ideju, attiecīgi, tas atbildīgs, lai to realizētu, bet ja tu nezini īsti kā. Tu mācies procesā, es arī taisīju meistarklases, redzi, labi, ok, šeit ir man pieredze 12 gadus iepriekš strādāju par skolotāju, tā kā nebija problēmas izstrintēt jaunāt un workshopiņu, un kaut kāds man ir pieredze tā kā kursu taisīšanā, bet tie bija par angļu valodu, un es ļoti daudz tās pieredzes iepriekš, es vienkārši es paņēmu uz šo, bet, nu, labi, ja tu runā par tādu pielietas postu, taisīsi fizisku workshopu, protams, mums arī, piemēram, bija mērķu kartas meistarklases klātienē šogad vasarā sanāca uztaisīt. Un, nu jā, es izprintēju materiālus, es izprintēju, es kanvā taisu tā kā workbooki, nu, darba burtnīcas, bet es ieteiktu tagad, honestly, taisīt visu online. Es nevarētu sasniegt, re, kur Santa ir Lizums, pareizi. Kurš zina, kur ir Lizums? Vai mēs brauktu visu uz Lizumu taisīt workshopu? Lai cik forši Santa mūs noteikti uzaicinās un būs ritīgi forši, mēs arī aizbrauktu, ja, daļa, bet saprot, tu iedomājies tagad, cik mēs esam šeit, un lai šito visu cilvēku skaitu savāktu tagad Rīgā par šito laiku, zini, cik no jums nokavēs, cik nevarēs, cik, iedomājies, kāds tas ir vēl plus izdevums tam, kad ir kaut kur jābrauc, ja,
tas, ka tev ir jāplāno, vai tu nevar tur brīvdienas, vai kur tev tā vieta, ja ak Dievs ar visiem QR kodiem un visu, kas mainās. Man vispār, nu tā kā, excuse me, problēmas, bye. Es neesmu pārvarēt izaicinājums, bet mans, priekš kam man sev čakarēt dzīve, ja? Es ritīgi atklāti pateikšu, tāpēc es tev ieteiktu, bet, tāds, ja tu vari vienkārši izdomā, kā tu to vari darīt Anglijā, rekupiņas ir Madara, ir tik daudz izaicinājums bijis, viņi dzīvo Anglijā, viņi nevarētu jūs visu laisīt klātienē. Ja, un, bet klātienes, jā, protams, tu printē materiālus onlainam, tu taisi PDF materiālus un tu sūti cilvēkiem un visforšākie ir čati cilvēkiem, tiešām mēs sēžam čatiņos un ir forši, ka tev ir vienkārši pozitīvais čatiņš. Un pirmajam man nebija ne mājaslapu uztaisīju, man liekas, nakts laikā, jo es vienkārši sapratu, es 150 cilvēks nenovaldīšu WhatsApp grupā. Tad es sapratu, tas būs vienkārši ritīgs mess, jā, nu tā kā tas ne... Jo man likās, 3 cilvēks mēs tur WhatsApp grupā, jā, taču elementāri čatosim, ka 150. Ka tev sāk birst iekšā ziņas, ka katrs grib sevi tur izrādīt un izteikt, un tā, okei, okay, šis ir tā kā... Un kur nu vēl kāds atradīs tā kā manējo, jā, tur, ko es ierakstīju tur... Un tad es iztaisīju mājaslapu, bet mājaslaps ir pieejams viegli, lētas, ātri, bet ja ir mazos, es domāju, līdz cilvēkiem 20 WhatsApp vai Telegram grupa, kur tu nosūti savu uzdevumu katru dienu vienā laikā. Man liekas, Telegrams ir, mēs jaunajā grupā izmantosim Telegram, es neesmu izmantojis, es arī eju bišķiņi ārpus komforta zonas, jo es saprotu, ka viņš ir daudzreiz labāks. Man tā ir daudz jau teikuši un es tā davai izmēģināsim, ja? Bet pietiek ar to, tā kā, ja tu baidies par to, kad man nav kameras, tas, tad... Tev vienīgais, kas ir vajadzīgs telefons, ja šobrīd es šeit zoomā, tad zoomu tu arī proti lietot, var visu caur zoomu un caur vispār online bez problēmām. Bez problēmām materiālus visus taisīt, PDF-os sūtīt vai vispār teksta. Es ierakstu video, ielieku YouTube, sūtu jums linkus, un jūs tas links aiziet uzreiz uz YouTube, tur es jūs tā kā, nu, pasaku, kas ir jādara, un viss ir diezgan elementāri, ja? Un nav nekas, YouTube ir bez maksas, telefonu mums visiem ir, viksā var uztaisīt, bet kādam tas var likties, tā kā, piemēram, nu, sarežģītāk, tāpēc nav, pietiek, ja tev nav tas cilvēks skaits, es saku, līdz 20 ir baigi elementāri vienkārši grupā, ja? Par apmaksu vislielākais nodokļiem tehniskās puses, tāpēc laikam stopēs visu to uzstākšanu. Nu tā, Ilvet, ja tu būtu bijis, ka, kā viņi sauc, bija patenta maksātājs man pagājušo gadu, es aizgāju, es ko daru, es aizgāju pie grāmatvedes, izstāstu, ko es daru un prasu, kas ir izdevīgākais. Es uzskatu, ka, kamēr es, tad, kad es atveru mājaslapu, hello, ķīniešu valoda, jau centies izprast, kas tur ir, kas tur nav. Man nav, es aizēju un pakonsultējos, un es labāk pajautāju profesionālam, kurš man uzreiz pateiks labāko risinājumu. Pagājušo gadu man labākais risinājums bija patentmaksa. Es viņu biju apmaksājusi līdz šī gada jūnijam, un pēc tam es atjaunoju SIA. Man maksājums no mājaslapas uzreiz iet uz automātiski uz samaksājās un aiziet uz kontu, un pēc tam vienkārši man sakārto šobrīd grāmatu, viss jautājums iepriekš, man bija daudzreiz elementārāk, jo bija patenta maksājums, ir jāskatās, kas ir izdevīgākais. Un tur nav, tur var, es arī iepriekš esmu ņēmusies, var iziet cauri, bet ieteikt paprastīt, tev ir jāskatās pēc tavas profesionālās, nu tās, ko tu daries, ja, un kur un kā tu gribi, bet ko es par to pateikšu, ir stulbi. Ja tev ir produkts un tu gaidi savus klientus, a viņiem nav kā samaksāt. Un tas ir, ko es daudz redzu tā, hei, čau, es gribu, ja? Un es skatos, nav ne mājaslapas, nav tur pievienoti visi, tur šie te Instagramā var uztaisīt veikali, nav tā, ka viens, principā tev vajag būt tā, rekur tavs produkts, tu nospied, tā kā es jums aizsūtu linku, jūs piereģistrēties un jūs esat iekšā, ja? Un jūs esat nopirkuši, jums ir jādomā par to, ka ar vienu klikšu cilvēks var no jums nopirkt, jums ir jāraksta vēstulītes, jāraksta konta numuru, baigi sarežģīti, jāraksta rēķini, baigi sarežģīti. Nu, tā kā par to padomāt tiem, kam jau ir. Bet es negribu jūs arī atturēt, nemēģināt, sākat, darat, bet padomājat tiešām to klientu, tas ir arī, ko mēs kursā darīsim, klienta tā pieredze, jā, kāda ir client experience, ka viņam ir forši, ka viņš ar vienu kliku paskatās bildi, aprakstu, okay, man patīk, let's go. Un tev ienāk nauda, ja? Tā. Patentmaksa vairāk neeksistē. Un no jaunā gada ir atkal jauna noteikuma. Tāpēc grāmatvedis ir zelta lieta. Siguldā vismaz bija 50 eiro stundā. Es aizēju viņam pusstundā izstāstu to, ko es varētu dienu, man liekas, vidāli lasīt, ja, un rakāties. Un viņi man izstāst, un es aizēju un es daru. Un IT cilvēks? Nē. Viks piedāvā. Viks ir nenormāli elementāri.
kādā secībā vispirms produkts, tad vidi. Man ir sijā uztaisīts. Tas jums ir jāsakārto. Ir jāsakārto. Bet skatieties, ko jūs varat izdarīt ar katra produkts un tā specifika būs atsevišķa. Es jums nepateikšu, tāpēc, ka es nezināšu jūsu produktu. Es nezināšu, kurā līnijā viņš iet iekšā un vispārējo. Ja? Tā kā tas ir pašiem ir jāskatās. Mozzello lēts labs un vienkārši uztaisīt arī. Jā, un jāskatās vienkārši, vai Mozzello arī var pieslēgt visu maksājumu. Es nezināšu, es saku, es zinu par tām, kurām es zinu, tur par Vix un tāds. Bet tas jā, tāds tehniskāks arī, ko mēs... Tā kā jā, jā nu rekordz visādas var apskatīt un iegūlēt. Es tagad skatos iesācēt kļūdus. Tas, ka raksta kaut kādas pekstiņas un nesakritīgi, ko grib pārdot, ja tu tā kā gribi kaut ko. Es tagad runāšu par pārdošanu tieši, ja tev ir produkts ar manifestācijas izaicinājums, a tu tur tā nērti, tur, nu jā, nu es domāju taisīt, un tad viņam ir pašam tam klientam, tas, kurš skatās, viņš tā kā, ā, tu tā kā taisies, tā kā, ā, tu piedāvā to, nu, ka tu tev ritīgi tas piedāvājums, ka tu kautrējies un ka tu nestāsti forši, ja? Nu, tas, man liekas, ir ļoti svarīgi un tādu, un tur ir jāmācās, tur tiešām jāmācās pārdot sevi, ko es ļoti redzu no klientiem, es pateikšu, nu, kad es runāju, kad kāds arī grib uzsākt, ka viņi slikti domā par to, kad klientu nav, jā, par to, kad, nu jā, kurš no manis pirks, tu uzreiz noliec sev kaut kādā lomā, ka tā kā tu neesi vērtīgi, jā, vai arī, nu jā, bet nevienam jau nav naudas, es uzreiz pasaku, kādas tā tiesības domāt, ka cilvēkiem nav naudas, jā. Tā ir baigā, bet tā ir tava mentālā kļūda šeit ar to, ka tu domā, ka viss ir nabadzīgi, ka visiem pietrūkst, ka nevienam nav, ka visiem viss ir ritīgi slikti un tas ir, kas ir nenormāli jāra vai ārā. Es pati to sev un patver pirms tā būt, ko es savam kočam, kas tajā no nulas sākus, viņai saku, Marica, man bija tāda angļu superīga sievieta no Amerikas. Viņai saku, nu, viņai saku, cik tu gribi nopelnīt, es saku. Ja 500 eiro mēnesī, man tas būtu tik jau, tā, ne jau, lai izdzīvot, viņi saka, meitenīt, kas tev no kārtībā, ne jau, lai izdzīvot, bet lai, cik tu gribi nopelnīt, saprat, es biju tādā mindsetā, ka man bija, man nauda viss ir izbeigusies, es dzīvoju Latvijā, tad neviens nav, kurš pirks, kas tu vispār ir, ak, dievs, jā, saprat, tas mindsets vienkārši, tā ir lielākā kļūda, kad es neredzēju, jo, re, kur jau, es jau visu izdarīju, viss jau ir, viss jau bija arī tad, kad es tā domāju, jā. Un tā kā vienkārši tas, ko tu domā par savu produktu, par savu klientu un kāds jau pasniedz. Jūs redzat, es neesmu īsti latviets, jo latvieši nerunā baigi par saviem produktiem. Es pagaidīšu, kamēr citi par mani runās. Nu, kad jūs runāsiet? Nē, tu var gaidīt. Par manim runā arī cilvēki liek man atsauksmes, bet es nepaļaujos uz tām. Es eju un runāju, es eju un stāstu, es jums saku, re, kur ir kurs, re, kur ir grāmata, izlasi, apskaties, davai ejam, nākat kopā, sanākam, parunājamies, Zoom, uzdejojam, ja? Es runāju daudz par saviem produktiem, jo es zinu viņu labumu, un es pat viņus lietoju, man pat, pašai viņu patīk. Kā noteikti cenu e-grāmatē? Es varu izstāstīt, ka, es varu izstāstīt, re, kur no A līdz e-grāmatas, es pateikšu printētās. Printētās grāmatas cena, sanāk ap 250 papīrs, jā. Papīrs viss vāks, nu, viss tā kā rekrutīri praktiskais, jā. Man grāmata maksā 25 eiro, kā noteikti cena? Nu, pa cik es gribu pārdot, kāda man būs sajūta pa 10? Tā, pa 20, normāli, bet man patīk iekļaut šipingu, man nepatīk, ka cilvēkiem ir kaut kāds papildus, tā kā izmaksas izņemot, jo sūtu uz ārzemēm, jā, un es tā. 25 ritīgi labi, tur aploksne, nosūtīšana, ja man jāmaksā kādam, kurš tur viņas nogādā, tā, labi, 25. Tas ir dārgi priekš grāmatas, viņi ir plāni, viņi mums nav tur trīs daļās Harijs Poters, jā. Tas dārgi, bet tas ir arī 12 gadi no manas dzīves, tas ir 6 mēneši rakstīšana, tas ir, ko tu novērtē, ko tu ieliec, man pēdējā newsletterā es ieliku kartiņas pateicības kārtas, kuras es izveidoju Canva 3 minūšu laikā, es viņus ieliku pa brīvu. Tas ir tas, ko tu gribi no tā. Es šoreiz gribēju dot pa brīvu, es ieliku tās kārtas pa brīvu. Ja? Es gribu kaut ko pārdot pa maksu, es viņu pārdot pa maksu, es prašu sev, kā es jūtos par to. Un jo es vērtīgāk jūtos, jo es izdomāju kaut ko vērtīgāku, jo es vairāk par to paprasu. Un mēs jau Rūta no rīta rītīgi labu laivā runājam, jūs noteikti par to vērtību varat aiziet tur paklausīties. Ja es paprasīšu par to grāmatu 25, pie manis nāks cilvēki, kur man rītīgi novērtēs. Ja es pa grāmatu prasīšu 2 eiro, es zaudēšu pirmkārt biznesa ziņā, tas nebūs gudri, bet, nu, ok, 5, piemēram, pie manis nāks cilvēki, kur pa 5 pār grāmatas, ja? Viņi būs gatavi man ieguldīt 5, man negribējās, lai viņi 5 ieguldīt, man gribējās ilgāk, nevis ilgāk, bet kaut ko augstāku, bet tas no sevis, ja? Vai kursā būs šis tehniskās lietas, mājaslapas stratēģija, kā sākt, jā, mājaslapas,
reklāmām bišķiņi vairāk ar e-pastu sekvenci, ar to, kā uztaisīt, kad e-pasts nāk automātiski. Jums arī no manis nāca 15 minūtes pirms zvana, kurā atnāca, ka būs zvans. Atnāca? O, jālā. Ko es darīju 15 minūtes pirms zvana? Make-ups. Viņš bija automātisks e-pasts, kas bija izveidots, ko izveidoja mana asistente. Es pateicu, ko es gribu, viņa izveidoja, viņa uzlika laiku, kad viņš ir jānosūta. Līdz ar to man nav jābūt online 24/7, lai kaut kas notiktu. Visforšākais, ko es īstenībā es neuztaisīju, bet ja jūs ieietu man omsam lapā, tur uzliet lodziņš, ja? Jūs ievedat savu e-pastu un vārdu, un jūs, piemēram, uzreiz atnāk e-pasts. Ja? Viņš strādā, lietas strādā bez manis, man neesot klāt. Ja? Un tas ir visforšākais. 25 eiro ir latviešu valodā grāmata? Nē, latviešu valodā vēl nav. Latviešu valodā vēl mēs domājam cenu. Nē, latviešu valodā būs e-grāmata, tā kā tur arī būs cits, un es vēl domāju par audio grāmatu. Vai prasīja, kāda man ir palīgi? Man ir pirmkārt, rekurs nepastāstīja no sākuma asistenta, man ir nenormāli grūti pieņemt, jo man bija likās, saka, Dievs, kā es tam cilvēkam samaksāšu, ko es vispār kā ir tas, kāds man strādās šausmas kauns, kā es kādam likšu kaut ko darīt, tas taču ir kā hobijs, nu, visādi bloki. Labākais cilvēks, ko es esmu jebkādu sev dabūjusi un nolīgusi un visu kaut ko. Asistenti man dara tīri tehniskos un lietiņas, piemēram, pēc 12 gadiem ārzemēs, man latviešu valoda nav man stiprā puse, rakstīt man patīk, bet man nesanāk komati, piemēram, un kaut kāds tur tīrs, citreiz es vārdus neatceros. Viņi man palīdz ļoti daudz ar to, ar tehniskajām, ar ēpastiem, ar saziņu, visu kaut ko tas ir. Tas ir man ikdienā tieši palīgs, kurš, lai man neapnīk darīt to, ko es gribu visvairāk darīt, es gribu iedusmot, es gribu runāt, viņi nevar atnākt un novadīt jums šo semināru, bet viņi var jums aizsūtīt e-pastus pēc tam, un viņi tieši ir, nu, tā kā to pabīda, ja, lai tas pārējais var notikt, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Otrs ir, protams, kouči, un tie ir viskaut kas man ir mainījušies, ir kaut kādās vienās jomās, piemēram, sakuma bija pavasarī, kad es tikko atbraucu Latviju, man bija Marica, un viņi man tiešām to mindsetu, no tās nabaga domāšanas izvilka ārā vienkārši aiz matiem. Es jums nemeloju, man vienkārši es pēc, viņi man tiešām tā arī pateicina tā, ka meitenīt, kas tev kaut kas no kārtībā, jā. Un tad man tagad ir, kur ir Oskars un Mairi, ir no biznesa atslēgas, viņi man māca vairāk par biznesu un par tām sistēmām, to tieši mēs no augusta kopā esam arī tīk forši un esmu pilnīgi jauns un man kā kādam unikornam, ja salikt skaitļus, nu es nevaru, ir forši un izaicinoši, bet ir, man tas palīdz, ja. Lai cik ilgu laiku darīja lietas pati bez asistenta. Asistenti, es sāku kaut kāds bija aprīlis, un asistenti es pieņēmu uz gada beigām, uz kaut kāds novembris, decembris, tā kā redz pusgadu kaut kur. Bet, nu, es močī bez apstājas, nu, tā, ka ritīgi. Es maz guļu un daudz daru. Nu, tāds no rīta izskrien. Es tiešām tas, kad sākās tā karantīna, es no rīta izskrēju un es gāju uz to. Es biju noīrējis telpu, kur es gribēju jogu pasniegt. Un vienkārši aiztaisīju visu cietu un stāvu, nu, labi, jogu, un jogu stālpi ir pasniedz, nu, pasniegšana, es nevaru neko darīt, un es par viņu samaksāju sīri, un tad sēdēšu te un kaut ko darīšu. Tas sāk ierakstīt tos podcastus, un es vienkārši ritīgi daudz no rīta līdz vakaram sēdēt, tur rakstīju podcastus, pati editoju, pati visu iemācījos, un tad es varēju arī apmācīt asistenti, un es paņēmu asistentu, starp citu nebaidoties ņemt tādu, kurš neko nemāk, ja jūs protat iemācīt. Ir arī ritīgi forši. Un daudzās lietās arī forši paņemt kādu, kurš ir profesionāls. Un vienkārši uz to lietiņus, ko jums vajag. Piemēram, vajag uztaisīt tagad labu video, paņemt kādu, kurš jums labu video uztaisīja. Var bez asistenta arī, bet kādu laiku, bet tas nebūs produktīvi. Tu nojūksies tajos mazajos darbos, kur tev besī. Ja? Tad enerģija nav forša. Nu, tā kā es nevarētu tik daudz izdarīt bez. Nu, tā kā es būtu daudz izdegšana, ja, uzreiz. Jo, baigais, nu, jā, daudz lietiņas ir šajā